ir Mārtiņš. Mārtiņš sirmais. Čau, čau, Mārtiņš. Mārtiņ, es jau esmu to vairāk kārt teicis, ka manuprāt, man vajadzēja likt vārdu Mārtiņš, jo tad skanētu smukāk. Nu, pamēģini. Kā sanāk? Mārtiņš Mauriņš. Mārtiņš Mauriņš. Mārtiņ. Mani ik pēc laika sauc Mārtiņš Planprātiņš. Tev būtu vēl trešā dienā. Mārtiņš Mauriņš Planprātiņš. Un tagad tu kaut kā esi ziepes avārijas. Bet tev ir vēl kaut kāda kļička, ja iesauk? Rižais. Sirmajam iesauk Rižais. Ļoti jauki. Mārtiņ, tu arī biji pirms gada. Jā, jūs man laipni uzaicinājāt, es arī atnācu. Un nu, tagad tu atkal šeit, mēs tiem, kas ir otro reizi jau tā kā šeit, mēs jautājam, kā kaut kas ir mainījies šeit, kā tu šķiet? Vai liekas, ka tu esi atnācis uz to pašu vietu? Man liekas, ka toreiz jums bija sākums, jums bija pirmā tīrīgāk reize. Viss. Jums tagad ir beigas, nu pēdējās dienas. Vai tā kā tā perioda sākums. Jā, nu bija vēl pēc tā kā bišķi krāsa, smaržoja pēc krāsas. Tagad jau zini, tā kā, nu trīs džeki dzīvo stiklbūrī. Nu, gluži pēc zeķiem vēl nav, bet uz beidzu tik traki jau arī nav. Ir, kur... Jā, Linda tur mikrofonu Mārtiņam, jo Mārtiņš ir pieliks pie darba. Principā ir tā, ka pagājušgad Toms ar tevi vairāk runājas, tagad Toms guļ, un viņš tev nevar likt izpildīt piparkūku repu, ko tu darīji. Tu atceries piparkūku repu? Cerams, ka nu, viņš nav ierakstīts. Vispār es tagad iedomājos, ka vajadzēja tak palaist, bet nevajag labāk cilvēku. Vajag, tur sākās 400 grāmiņu tā, miltu, trīs glāzes tā. Bet vispār kā ir Mārtiņa ar piparkūkām? Tur jau pagājušajā gadā, man liekas, stāstīja, kā ir ar piparkūkām? Tik šausmīgi grūti, ne? Nu, kādā ziņā mīklu grūti? Taisīt. Nē, nav nemaz tik grūti. Tu var uzlikt dziesmu un tur būs. nē, nu... Tu pats gatavo piparkūkas? Es īstenībā, mums tajā Sirmais un Dreimans tajā veikalā, mēs tur taisam to mīklu visu laiku, bet es viņu pats personīgi netaisu no rīta līdz vakaram. Savukārt, tad es viņu dabūju jau gatavu, mājās man ir gatava mīkla. Nu, bet kā tu esi... ļoti labi būt priekšnieciņiem. Piparkūks ir nu, diezgan populārs tēle Ziemassvētkos. Ko tu iesaki, nu tieši par tām mīklām? Es esmu kaut kur dzirdējis, ka vajag tās mīklas miksēt, jaukt, nu dažādu veidu kaut kā tur. A, nu nopērts tā kā veikalā dažādas mīklas un jauc vēl kopā? Jā, kaut kā tādu dzirdēju. Un pirmo reizi kaut ko tādu dzirdu, atklāt sakot, tas nu, kā liekas, tā kā nezinu, color, fanta jaukt, kas būs, nu kaut kā tā. Tu uzskati, ka tas nav foršs. Es domāju, ka es nedomāju, ka tas nav foršs, vienkārši nekad to neesmu darījis, un tas tā liekas diezgan utopiski, tā situācija varētu būt diezgan neprognozējama, un ēdienam droši vien prognozētība būtu diezgan svarīga lieta. Tā. Es esmu atradis to pagājušā gadā. Jā, tu to laiku, kamēr tu liks, to es varēšu izspiest solījumus, ja? Jā. Tā tad es gribu atgādināt, ka Mārtiņš Sirmais ir šeit, un mēs viņam iedevām pāris aparātus, un jā, Mārtiņ, tu zini, ka mēs šeit, nu, neēdam. Mēs dzeram tikai tos kokteļus, līdzīgi kā bija pagājušajā gadā. Es izdomāju, ka tu šodien varētu netaisīt to piparkūku repu, bet uztaisīt man kādu kokteļu un tad paskatīties, nu kā tev tas izdodas. Tāpēc, kamēr tur tie aparāti strādās, jo diezgan skaļi ir, es tev mikrofonu izslēgšu, bet tikmēr tu var droši to darīt, jo tu ir jāmaļas, saproti, to apelsīnu, lai būtu svaigā sula kaut kur jāliek klāt. Mēs tikmēr paklausīsimies, kā Mārtiņam gāja šeit tieši pirms gada. Kad viņš bija šeit studijā un viņam bija jādzied piparkūku reps. Mārtiņš nobijās. Tas uzklausījās šādi pagājušajā gadā. Jū! Aiziet! Mārtiņš sirmais! Un kvišu milti! Jā! 600 gramim! Cukurniedru sirups vai medus 300! A? Sviests 200 ola viena! Garšvielmais jums piparkūkam! Cukuru sviestu, cukurniedru sirpu vai medu uzkarsēt, bet vāra. Tas ir slīmi, klausies, liekat reklāmu. Mums nav. Nav, šajā radiostacijā nav. Nu tā, mēram mums gāja pagājušajā gadā ar Mārtiņu Sirmo, kad bija piparkūku reps. Šogad, nu negribējās tā vienkārši ar Mārtiņu parunāt, atkal gribējās likt Mārtiņu pie darba, jo Mārtiņš ir atsaucīgs un redz arī šodien viņš te mums gatavo kokteili. Mārtiņ, tu ienāci, mums ir dažādi sastāvdaļas. Ko tu tur izvēlējies no esošām? Nu, viss foršāko. Nu, tad ir Marokās, tur cita apelsīna auga, ir sezona, ja?
ir ļoti laba apelsīna. Nu, Latvijā mandarīna arī Ziemassvētku. Tagad ir īstais laiks pirkt apelsīnas un mandarīnas. Tagad ir īstais laiks ēst apelsīnas. Un jums bija 4 apelsīnas, viņas paņēma izspiedu. Suliņu, svaigu supiestu suliņu, jā. Jā, un tad es atradu medu. Apelsīna ar medu uzdarītu, padarītu vēl viņas mazliet saldākas vispār. Forši. Nebūs pa saldu? Nē, jo tiem apelsīniem tomēr ir tas citrus un tas skābums. Tātad malts apelsīnas. Apelsīnu sula ar medu iet iekšā blenderī. Bet... Svaigas piest apelsīnu sula, medus un jogurts. Nu tas, kas tas pa jogurts? Nē, ne jogurts, tas ir piena spēks. Tas nav jogurts. Kaut kāds, nu es viņu pagaršoju, nu skāpienu produkts. Nu viņš ir piena spēks, viņš ir tā kā... Jā, un vēl. Nu, kaut kāds tur pieniņš ir. Un tas un medus, vēl, jā. Vēl medus. Un to visu sablenderē kopā vienkārši. Tā recepte ir... Kā principā trīs sastāvdaļas. Īstenībā tā recepte ir jamaikiešu recepte, kas ir saldējuma kokteilim, saldējums neitrālais, kondensētais piens un svaigas piesti apelsīni. Tā, nu tu tagad esi gatavs likt virsū, nu tagad tā sula iet klāt tajā blenderī. Un tagad to visu, tūlīt mēs visu samalsim. Aiziet, spied podziņas. Aha, tu ar šādiem aparātiem neesi strādājis. Nu, viņi jau atšķirās tur tie cipari, vienkār. Nu, jā. Baigi labais blenders. Baigi labais. Nu, ko, nu tad tūlīt tu ielies, un tad Linda man atnesīs... No sākuma pagaršošu pats. Vai vispār var dot, jā. Var nekāls glāzes. Jā, mierīgi. Kas vispār tev pašam garšo? Nu, es domāju, kas būs Mārtiņa Sirmā svētku galdā uz Ziemassvētkiem? Es vakardien no radinieka dabūju jēru. Veselu jēru sadalīju. Svaigs jēru. Man ir pusi cūka. Tā man jāsadala. Es taisīšu desas, augstās gaļas, pastētas, visu kaut ko. Jo man sanāk pieci... Zinkā, laukos tāds autotūrismus saucās. Nu, ka viena ģimene brauc pie otras ģimenes, un tad visu laiku viens pie otrā ēd, tad atkal tur atspirdzinājumi tā un tā. Un tie radi ļoti daudz, un tāpēc viņi visi šogad ir izdomājuši braukt pie manis, un man visu laiku jāgatavo. Es pat nebrīnos, kāpēc viņi ir izdomājuši braukt pie tevis. Vispār bieži piesakās cilvēki pie tevis, un tā neviļus prasa. Mārtiņ, nu, varbūt kaut ko uztais garšīgu, kā ir? Es jau neko citu nemāku. Tā, tas moment of truth. Jeb patiesības mirklis, Mārtiņa Sirmā gatavotais kokteils, trīs DJ'iem stikla studijā. Tātad vēlreiz piens, tur ir iekšā ir piens spēks, nu tāds bišķi cits piens. Apelsīna, cula un medus, un tas viss jā. Ir sablendēts kopā. Vēl būtu baigi labi, ja viņi, tie apelsīni būtu, nu tev viņi ledus skapīja stāvē, ja viņi būtu stāvējuši tā kā... Jo? No augstu, nu gribās augstu, viņš ir, nu, reāli silti augstu. Vajadzētu, lai viņi būtu ledus skapīja. Jā, lai ledu pielikt klāt. Diezgan vēss ir. Nu jā, jā vēss, bet nu vajadzētu tā, vēl jau. Es dzēru iekšā. Nu jāsaka, tā arī garšo. Nu jā. Nav, tā arī garšo. Ļoti vienkāršs un padzēriens. Es teiktu, ka man pat garšo. Un tāpēc, ka svaigi spiest apelsīnu sulu vienmēr garšo. Un ja viņu padara vēl mazliet saldāku vispār forši. Vai ne? Paldies. Šo es pabeigšu vēl raidījumu laikā tālāk. Mārtiņ, paldies, ka atnāci. Zini, ka tev ir arī dāvaniņa līdz, ko nogadza meglīts. Jā, es viņu gan atstāju tajā vietā, kur es atstāju jaku. Linda aizies pakaļ. Jā, nu, bet pastāsti, kas tur ir? Auduma. Tur ir puskilograms čilī. Puskilograms? To tur ir no kādas ārzemju zemes es atvedis. Tas ir no Ungārijas, jā. Tas ir viens no asākajiem čilī pasaulē. Ko tu dari Ungārijā? Tur bija plagājums mēģināšu atcerēties Ungārijā. Tu... Gulašu. Jā. Jā. Es gribēju pats atcerēties. Nu, super. Tu gulašu brauci meklēt. Bet tas čilī ir ļoti labs, un es domāju, ko lai es atnesu. Un es domāju, nu iet pa veikaliem, pirk kaut ko, es vienkārši apstījos, kas man mājās ir tāds foršs. Bet tu teici, ka šāda čilī Latvijā patērē ģimeni cik tur 3 gadu laikā? Vai? Nē, šitas te ir, uz gadu. Nu, man liekas, ģimenei, kurā ir 100 cilvēki mūža laikā. A, mūža laikā? Nē, vai tur bija laikam gada laikā, vai kā tur jā, bija pastāst? Jā, tur tie kvantumi ir ārprātīgi lieli. Bet šitas te čilī tiem, kam patīk asēdieni, nu ja jūs tur kaut kad taisat tās loterijas vai kā jūs mums būs vakarā, izspēlē, jā. Tad jūs varat tiem, kam garšo asēdienu, šitas te ir vienkārši, nu viņi ļoti priecāsies par to. Tie, kam negaršo, tie viņi vienkārši ienīdīs. Uzdāvinās. Jā. Kādiem nu, konkurentiem. Aizies tālāk, jā. Cilvēkiem, kurus īsti nemīl, vai ne? Bet man ir ļoti laba ziņa. Jā.
runājot, mēs tepat ģimeni visu laiku runājam, man brālim šovakar, šonakt piedzima dēls. Kolosāli! Super! Un tas laikam ir iemesls, kāpēc tu izvēlējies, jo Mārtiņš teica, ka viņš arī grib izvēlēties... Iedot piecīti jums, iedot piecīti, jā, jo pieci ir minimālā summiņa, tad par dziesmas izvēli, un stāsti, kāda ir tava dziesmas izvēle? Nu, svētku dziesma, dzērāja dziesma no Travietas, protams. Tā ir īstā svētku dziesma, kura nu, vienmēr man asociējas, un es domāju, lielākai cilvēks daļai asociējas ar lieliem priekiem. Mēs tūlīt klausīsimies šo dziesmu. Priecīgs tev svēks runāt par Sirmā raidījumiem televīzijā. Tagad sezona beigusies tagad, jā? Jā, paldies Būs... Dievam. Kāpēc? Es tev vienmēr... Viss, darbs ir izdarīts. Mani baltā skaudība. Es vienmēr skatos, domāju, cik tas ir forši braukāt apkārt pa pasauli. Un vēl tev maksā algu. Un vēl tev par to maksā. Vai tas nemaz nav tik forši? Nē, tas ir ļoti forši. Tas ir ļoti forši. Es 4 mēnešus gadā esmu ārpus Latvijas. Ģimeni duši neuzskata, ka tas ir forši. Nu, bet pēc tam jāatstrādā. Nu, pēc tam kvalitatīvi jāatstrādā tas laiks. Un to, tajā laikā tu... Es īstenībā esmu ļoti, ļoti apjūtis, jo tik daudz informācijas. Šis ir 4. Vai 5. Gads pēc kārtas. Un tik paldies, ka cilvēki skatās to visu, kas tur ir filmēts. Jo... Nu, es arī skatu, es esmu viens no tiem, un tāpēc es to jautāšu, vai būs nākamā jaunā sezona 2016. Jā, līgumi ir saslēgti būs. Kolosāli, Mārtiņ, paldies, lai tev laimīgs jaunais gads, lai tev priecīgi Ziemassvētki. Un jums tāpat. Un kur tagad jums... pie bračkas tālāk? Jā, tagad uz dzemdībinām. Svēta lieta, Mārtiņ, un tad nu, šīs dziesmas pavadībā, lai tev skaista diena. Čau!